vakardien sacepos par šo. Un mēs tik ļoti gribam, lai mūsu dzīve viss kaut kas mainās un viss iet uz augšu un tam līdzīgi. Un te pašā laikā mēs turpinām darīt tieši tāpatās, kā esam iesākuši. Statistika rāda, ka Latvijā apmēram 13% Latvijas iedzīvotāju nodarbojas ar sportu. Un, manuprāt, Latvijas iedzīvotāji pasaules kontekstā viennozīmīgi nav tie paši veselīgākie iedzīvotāji. Un, manuprāt, arī Latvijas iedzīvotāji nav tie paši pozitīvākie vai pozitīvāk noskaņotie iedzīvotāji pasaules kontekstā. Tāpēc es domāju, ka tad viennozīmīgi ir kur augt, un to mēs varam uzlabot tikai un vienīgi aktīvi iesaistoties, aktīvi piedaloties, aktīvi sportojot. Un aktīvi miedarbojoties viens ar otru, mēs varam palīdzēt viens otram un iet tādā veidā un pozitīvi uz priekšu. Bija laiks, kad sports priekš manā dzīvē nenozīmē vispār neko. Gadiem ejot, tomēr šīs sportiskās, tieši tādas apzinātās sportiskās aktivitātes ir tik ļoti svarīgas. Manā ģimenē ir bijis tā, ka prioritāte vienmēr bijusi darbs un fizisks darbs. Un līdz ar to arī es tiku daudz iesaistīta, un es to arī diezgan labprāt darīju. Tajā laikā man tas arī pilnīgi pietika. Mana visa profesionālā darbība ir nomainījusies par 180 grādiem. Sportiskās aktivitātes ir palikušas dzīves neatņemama sastāvdaļa. Nenoliekšu, ka man vēl joprojām patīk tā saucamais lietderīgais fitness, kā es to saucu. Sniegu šaufelēt ziemā, lapas sagrābt. Man ļoti patīk lasīt kartupeļus. Tas ir ķermenim ļoti, ļoti svarīgi. Un mūsdienās tieši pilsētā dzīvojošajiem šīs aktivitātes ir ļoti maza vai vispār nav. Tieši tādas lauku dzīves aktivitātes. Padalīšos ar savu, kāpēc es sportoju. Man ļoti gribētos ilgi dzīvot. Man ļoti gribētos dzīvot ne tikai ilgi, bet arī maksimāli kvalitatīvi. Un tas ir iespējams tikai un vienīgi, ja es jau tagad sākšu šo te savu ķermeni, savu fizisko ķermeni uzturēt fiziskā tādā fit formā. Smadzeņu darbība ir cieši saistīta ar to, kā mēs fiziski kustamies un ko mēs fiziski darām. Darīsim kopā, motivēsim viens otru, un tad mums arī visiem izdosies.